Paldies Tev, Kungs. Paldies Tev, Kungs, par ģimeni. Es šodien īpaši Tev gribu pateikties par Dieva ģimeni, kuru Tu mums esi devis. Tu mums to dod, un mēs to veidojam visi kopā. Sveiciens jums visiem, mīļā ģimene. Sveiciens jums visi, kas skatīsies. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, arī pa Svēto Garu, kas mums ir dots. Un, mīļā draudze, Svētais Gars šajā laikā, Viņš dara neiedomājamas lietas, dziļas lietas. Viņš dara to, ko Viņš agrāk varbūt nevarēja darīt pie mums, jo mēs nebijām tam atvērti. Bet šajā karantīnas laikā Svētais Gars, Viņš iespiežas dziļi katrā no mums. Viņš atver mūsu sirdis daudz dziļāk, nekā mēs vispār būtu ļāvuši, ja mēs nebūtu šajā karantīnā. Viņš mums atklāja to, kas ir Dieva ģimene. Un es esmu tik milzīgi pateicīga Dievam, ka Viņš mūs māca veidot ģimeni. Un jūs zinat, ka neviena ģimene viņa nav perfekta, viņa nav ideāla. Bet tāpēc jau viņa vairs nesaucas par ģimeni, tā ir ģimene. Mums katram ģimenē, kā agrāk pasakās, mēs lasam trīs tēva dēli, divi gudri, viens muļķītis. Paldies Dievam, ka mums tā nav. Es zinu, ka ir tiem žēli jāsaka, ka dzīvo jātā kristieši, ka ir svaidītie, ir nesvaidītie. Nu, pa mazanīņi, talantīgie, netalantīgi. Ja mums nav tā, mums ir katrs svarīgs, mums katrs ir nozīmīgs. Ja kāds krīt, mēs viņu nenomētājam ar akmeņiem, mēs sakam, lūksim par viņu, jo mēs arī varam paši nokrist. Un tā ir tā ģimene, viņa ir tik... Tas vārds varbūt viņš ir liekas parasts, bet viņš ir tik spēcīgs, ja tā ir ģimene, kuru Dievs veido, kuru Dievs rada. Un es vienkārši jūtu, ka to, ko Dievs dara mūsu draudzē, kā viņš mūs svēt, tik unikāli, tik spēcīgi, tik ļoti viņš atklājas mums šajā laikā, šajā ceļā, ka tas ir tik liels dārgums viņam, mūsu tēvam, debesīs. Ka mēs, man liekas, paši to pat nespējam vēl aptvert. Bet es tā priecājos, ka mēs esam vienoti, ka mēs esam saliedēti šajā laikā un ka mēs stāvam viens par otru, ka mēs ticam viens par otru. Un ka Svētais Gars, man tāda sajūta, ka viņš ir nolēmis svērt tā kā dārgumu lādi pēc dārgumu lādes mūsu garīgā ziņā, mūsu priekšā. Un viņš mums ir iedevis šīs lāpstas, ar ko mēs rokam. Un viņš ir sapratis, jā, ka mēs esam atsaukušies šim aicinājumam darīt lietas, ko daudzi negrib darīt. Un es vienkārši gribu par to viņu slavēt šodien ar jums kopā, mīļā draudze. Un pati galvenā doma, ko es gribēju iesākt, bet es pārgāju kaut kur citur, jo tas viss ļoti plaši. Ka tas, kur mēs tagad ejam, mīļā draudze, tie ir apustuļu laiki. Tie ir apustuļu laiki. Tā ir Bībele. Nevis šovs, nevis teātris, nevis skaistas lietas, skaisti paklājiņi un vēl neskas, ja, ko cilvēku acis patīk skatīt. Bet Bībele, apustuļu darbi. Jūs iedomājaties, kas tas ir, iet atpakaļ uz apustuļu darbiem, iet atpakaļ uz Kristus mācības pirmsākumiem, uzlikt rokas slimajiem un viņi taps dziedināti, kad Dievs pievienos viņiem arvien jaunus un jaunus izglābtos. Es vienkārši no šīs atklāsmes, no tā, kas šobrīd notiek manī, es vienkārši varētu uzsprākt no slavas. Kad es iedomājos to, ka Dievs mūs kā draudzi ved uz apustuļu laikiem, uz apustuļu darbiem, mēs visi esam apmēram dzirdējuši, lasījuši un kaut ko sapratuši no tā, kas notika tad, kad Jēzus aizgāja debesīs un mācekļi palika uz zemes un viņi pēc tam darīja šos nereālos darbus. Bet mēs to redzējuši taču neesam.
bet es jūtu, ka mēs tagad ejam un mēs redzēsim. Jūs iedomājaties? Žēlastības laiks, spēka laiks, laiks degt, laiks darīt neiedomājamas lietas debesu valstībā. Slāva Tev, Kungs! Slavējam Tevi, Kungs! Pielūdzam Tevi, Kungs, par visu, ko Tu dari šeit, par visu, ko Tu dari šeit, par visu, ko Tu dari mūsu draudzē, mūsu ģimenē, Dievs, par visu, visu, par visu, visu, Dievs. Par visu, visu, Dievs. Mans mīļotais ir viskaistākais no visiem, no visiem. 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 Jēšu, Yeshua,
Pirmsākumiem, Dievs, kā staigāja tavi apustuļi, kā staigāja tavi mācekļi, tā gribam staigāt mēs, Dievs. Mēs gribam sludināt Kristu krustā sisto, augšām celto kungu, nevis paši sevi, Dievs. Mēs gribam sludināt tevi, Dievs, patieso dzīvo evaņģēliju. Nekas cits neizmaina cilvēku, viņa sirdi, viņa prātu, viņa dvēseli nedziedina, kā tikai tavs evaņģēlijs, kā tikai tavs vārds, Dievs. Ved mūs, Tēvs, noskaldi visu lieko nost. Ved mūs šajā pilnīgajā brīvības likumā, Dievs. Es Tev pateicos, Dievs, ka Tu jau to dari, bet es Tev lūdzu, ved vairāk, ved vēl vairāk, atklāj cilvēkiem vēl vairāk to, kas Tu esi viņiem. Atklāj vēl vairāk, Dievs. Yeshu. Yeshua,
Mēs pieņemam tavu spēku, Dievs. Mēs pieņemam tavu spēku, tavu prātu, tavu sirdī. Katrā ikdienas lietā. Mēs pieņemam tavu spēku. Mēs varam staigāt pāri visam. Mēs varam dzīvot pēc tavas gribas. Mēs varam staigāt pāri visām problēmām. Mēs varam pieņemt pareizās izvēles. Mums ir dots šis spēks. Mūsu ziņā ir paņemt viņu. Mūsu ziņā ir piekrist, sakot Dievam jā. Jā. Es saku tev jā. Es saku tev jā. Māci mani, kā lietot tavu spēku. Maini manu sirdi, maini manu domāšanu. Lūdzu, izved mani no vecās domāšanas, kura ir neauglīga, kurā nav tavas patiesības, kurā bija melu cietokšņi. Dievs, māci mani, maini mani. Apbruņo mani, Dievs. Lai es neesmu plīgs un kails un nabags, apbruņo mani ar savu spēku. Palīdzi man staigāt tavā vārdā, pēc tava vārda iemīlēt tavu vārdu. Slava, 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 slava. Iztukšoti, nospiesti, ķēdēs tie bija saslēgti, bezcerībā ciešanās, viltus spēlēs ierauti, bet maskas krīt, jo patiesība spīt, tā melus atmasko, un brīvību dod, bet maskas krīt. Jo patiesība spīt, tā malu satrīt.
Maskva un brīvību dot. Iztukšoti, nospiesti, ķēdēs dievi saslēgti, bezcerībā ciešanās, viltus spēlēs ierauti, bet maskas krīt, jo patiesība spīt, tā melus atmasko. Bet maskas krīt, jo patiesība spīt, tā melus atmasko un brīvību dod. Dzims Dieva dāvi un Dieva meitas, visa radība dienu gaida to. Pilnī Dieva spēka un Dieva uguns, ienaidnieka darbus atmasko. Atdzims Dieva dāvi un Dieva meitas, visa radība dienu gaida to. Pilnī Dieva spēka un Dieva uguns, ienaidnieka darbus atmasko. Atdzims Dieva dēli un Dieva meitas, visa radība dienu gaida to. Pilnī Dieva spēka Dieva spēka un Dieva uguns.
Dieva spēkā un Dieva uguns ienaidnieka darbu sakmasko. Atdzims Dieva dēli un Dieva meitas, visa radība dienu gaida to. Pilnī Dieva spēkā un Dieva uguns ienaidnieka darbus atmasko, bet maskas krīt. Jo patiesība spīd, tā melus atmasko, un brīvību dod, bet maskas krīt. Jo patiesība spīd, tā melus atmasko, un brīvību dod. Ienaidnieka darbus spēja atmaskot nekādi īpašie. Kā Dāvids, kad uzvarēja Goliātu, viņu ietērpa tajās bruņās, kas bija Saula mugurā. Un tagad teica Dāvids, nu aiziet, tagad tu tur karosi. Dāvids teica, es nevaru ar šīm bruņām neko izdarīt. Man ir savas metodes, man ir. Un viņš novilka tās bruņas. Un viņš bija pats. Un šodien varbūt daudzi cenšas uzlikt sev kaut kādas pašizdomātas bruņas. Kaut ko sev sakrāmēt virsū un domā, ka ar to viņu uzvarēs. Bet nē, tu vari uzvarēt ar savu vienkāršību, ar savu patieso nodošanos, ar patiesi nodevušos sirdi, ar patiesi nodevušos dzīvi, staigājot patiesībā, mīlot, cienot, staigājot Dieva bijībā, zinot, kas tu esi viņā, zinot, ko vārds saka par tevi. Tādā vienkāršībā ir tavs spēks, ar kuru tu atmaskosi ienaidnieka darbus. Un ticiet, man ir ļoti daudz darbi, kas jāatmasko šodien. Ir ļoti daudz velns postījis, viņš ir cilvēkus sagrāvis, viņš ir apzadzis cilvēkus, piebāzis ar meliem. Un šodien cilvēki daudz vienkārši izmisumā brēc. Uz debesīm vai kaut kādiem pašizdomātiem dieviem, bet ir vajadzīgi tie, kas nebaidīsies un darīs lietas, ko Dievs viņiem liek, lai tie, kas ir ierauti šajās viltus spēlēs, lai viņi ierauga šo patiesību, šo gaismu. Tāpēc, mīļā draudze, nebaidīsimies būt tie, kas mēs esam radīti no Dieva. Vienkārši iemīlēsimies Jēzu no visa spēka, darīsim to, ko viņš liek, un mēs atmaskosim ienaidnieka darbus. Nebaidieties no cīņām, nebaidieties no nodošanās. Tas ir tavs spēks. Tu esi uguns nesējis. Tu esi uguns nesējis. Tu esi uguns nesējis. Patiesība spīd, melus atmasko, un brīvību dod. Jā, slāva Tev, Kungs! Slāva Tev, Kungs! Slāva Tev, Kungs! Slāva Tev, Kungs! Par to, ko Tu dari, slāva Tev, Kungs, slāva Tev, Kungs, slāva Tev, Dievs.
runā, runā uz mums, Dievs. Atklājies mums ar vien vairāk un vairāk. Открой свое небо.
свою славу, пусть звучит твоя песня в духе твоем. Открой свое небо, яви, Боже, свою славу, пусть звучит твоя песня в духе твоем. Открой свое небо, яви, Боже, свою славу, пусть звучит твоя песня в духе твоем. Открой свое небо, яви, Боже, свою славу, пусть звучит твоя песня в духе твоем. Открой свое небо, яви, Боже, свою славу, пусть звучит твоя песня в духе твоем. Pielūgsme garā viņa ir mežonīga pielūgsme. Tā ir pielūgsme, ka tu savienojies ar savu Dievu, ka tu sāc pagaršot no viņa, ka viņš var liet tevī. Jo atvērtāki mēs būsim šādai pielūgsmei, jo lielākā spēkā mēs steigāsim draudze.
kopā ar mums. Pielūdz Tevi, Jēzus, un visi dabas leņģeļi kopā ar mums. Pielūdz Tevi, svēts. Tu esi svēts. Tu esi svēts. Tu esi svēts. Un visi debesu eņģeļi pielūdz Tevi. Kopā ar mums, Jēzu, Tu esi svēts, Tu esi svēts, Tu esi svēts, Tu esi svēts. Tu esi svēts. Man skanē vārds pārveidojies. Pārveidojies. Atcerieties, bija tāds apraksts par Jēzu, ja, kad viņš gāja uz kalnu. Uz kalnu. Viņš paņēma trīs mācekļus, jā, vai divus mācekļus, Pēteri un Jēkabu. Un viņš, jā, un viņš gāja uz to kalnu. Ko darīja debesu tēvs, viņš viņu apskaidroja, viņš padarīja viņu drēbes baltas, spožas, saviem vārdiem runāja. Un to pašu debesu tēvs, es nenobīšos to pateikšu, ka viņš grib darīt tieši ar jums, ar mums visiem. Kas nerotika? I to šo samajā. Viņš strādā. Un hoči to šo izdēlēt s nami. Miseklīši. Viņš grib pārveidot mūs arī. Un hoči ti nas preobrazīt. Šajā laikā, šajā brīdī viņš grib to darīt ar jums. Pieņemiet to. Vētāt sezonu un hoķat tā tas dēlēt s vami. Primieta. Jā, tas, kas man skanē. Bet šodien ļoti pravietiskā lūkšana bija sievai. Man ļoti patīk, ka es jau esmu ar jums dalījies, ka man patīk, ka tā apstiprina to vārdu, ko es gribu sludināt. Es sludināt, es negribu teikt sludināt, es gribu teikt nest vēstījumu, Dievu vēstījumu. Я хочу сегодня говорить не служение. Сегодня будет послание. Послание будет сегодня, просто будет послание. Я хочу порунать по пэдио лайку драудзем. Я хочу поговорить о церкви последнего времени. Man tas tik dziļi sirdī. Tas tik dziļi sirdī manā iegāja. Pašlo glubāko mājo sirdce. Ka es uzdevu Dievam jautājumu, kā tu redzi to pēdējo laiku Bogu, draudzes. A kak ty vidiš? Reāli viņam. Kā tu redzi to? Kak ty vidiš? Šodien man uzrunāja tā lūkšana, par ko Lelda lūdza. Lūdza, bet viņa vienkārši pravietoja. Tas bija vairāk kā pravietojums. To, što žena malīlas, to bija kā пророчество больше. Ka mēs atgriežamies pie apostoliskās, pie apostoliskās draudzes. К апостольской церкви. Tajā, saprotiet, kad padzīvoju šajā rakstuvietā, ja tajā apostoļu darbos, vispār apostoļu darbos šajā visā grāmatā, ja.
Когда Bībeles mēs grāmatā, читаем Деяния апостолов и поживем там, jā, es sāku lasīt un es sāku izdzīvot. Kā tas bija, я tas pirmsākums? Как бы на себя пытался прожить это. Как же это было? Как у них там было все? Kā viņi veidoja visu как to draudzi? Как они все делали? Как они церковь строили? Un tu vienkārši tiec ierauts tajā atmosfērā, jā. Меня, знаете, затянуло в эту атмосферу. Es esmu kā vizionārs, man rāda vienkārši tās gleznas, tā kā filmu. Un man tas patīk. И мне очень нравится, когда мне Бог так показывает картиночки. Un es ticu, ka ir pienācis šis laiks. И я верю, пришло время. Kad Dievs sāk veidot savu draudzi, savu draudzi. Да Бог начинает сам строить свою церковь. Un es ticu, ka tas ir laiks priekš, ja vieru, ne, tas ir laiks, kad paceļās stiprie karavīri. Поднимаются сильные войны. Jēzus Kristus karavīri, paceļās Jēzus войны, Kristus karavīri. Un tie karavīri, viņi sāk izprast Eti to войны, lomu, kas uz viņiem tiek likta. Начинает уже понимать роль свою, которую Бог им даёт. Un kas viņiem piemīt, kas viņiem tiek dots no Dieva. Un viņi sāk jau milzīgus sitienus dot pa tumsas spēkiem, pa to armiju. Te es dalos ar savām atklāsmēm, ko man Dievs uzrunāja saistībā ar pēdējo laiku draudzi. Ja, tas ir manas domas, Dieva domas. Šis ir laiks, kad mums ir jāpārvērtē savu staigāšanu ar Jēzu Kristu. Это время, когда нам надо переосмотреть своё хождение с Иисусом Христом. Šis ir laiks priekš transformācijas. Это время для трансформации. Šis ir laiks būt mums lokaniem. Это время нам быть гибкими. А kāpēc mums jābūt lokaniem? Почему? Es Dievam jautāju. Viņš saka, спрашивая Богу, почему? Viņš saka, tāpēc, lai jūs spētu atšķirt sezonas un katrai sezonai pielāgoties. Распознать сезоны и войти правильно в сезоны и преобразиться там. Skatieties, mēs tagad esam jaunajā sezonā iegājuši. Смотрите, мы сейчас в новом сезоне. Kas bija gatavs Tas bija gatavs. Viņi iegāja. Bez problēmām iegāja šajā sezonā. Tie jau vašli v этот новый сезон. Viņi bija lokani. Потому что они были гибкие. А те, kas nebija gatavs. А те, которые не были готовы. Viņiem tas ir grūti. Viņi для них это очень сложно. Diezgan grūti un smagi viņiem tas ir. И для них это очень тяжело. Šis arī ir laiks, kad mums jākļūst pa gudrajām jaunavām. Это время, когда нам надо стать мудрыми девами. Šis ir brīnišķīgs laiks. Izvērtē šo laiku. Izvērtē. Pasmatri na eto vremya. Šis ir laiks, kad paceļās. Eto vremya, kada Dieva ģimene. Semja Božja. Un tas ir ļoti svarīgi priekš šī laika. Это очень важно. Priekš pēdējiem laikiem, tā var pateikt. Для этого последнего времени. Tā ir paceļās Nu, kā lai to pat pasaka? Поднимается. Церковная семья, vai kā lai to? Божья семья, церковь. Dieva ģimene, nu jā, to var teikt, Dieva ģimene. Mēs kļūstam tā kā viens vesels kodols. Mēs kļūstam par kodolu. Tā. Мы становимся едиными, мы становимся одним. И это сила. Un mums arī jāsaprot tā doma, ka, И нам надо понять, ka svētā gara dāvanas, что дары Духа Святого, Nepieder tikai kaut kādiem īpašiem, svaidītiem. Не принадлежит только каким-то особенным. Bet viņi arī pieder jums. Но всем вам. Visas šīs dāvanas pieder jums. Все дары Святого Духа. Посмотрите, какие они. Они и для вас. Katram ir sava dāvana. У каждого свой дар. Katrs no jums. Каждый из вас. Spēj pravietot. Может пророчествовать. Lūgt par slimajiem. Молиться за больных. Kalpot ar zināšanas vārdu. Každý môže slúžiť slovom znaniem. Un daudz kas cits. I mnogo čivo ešte. Tas ir mūsu ierocis. Это наши орудия. Un орудия. Jā.
Un tad, kad mēs to spēsim uztvert, тогда когда мы это возьмём, es ticu, ka jūs spējat to uztvert. Я верю, что вы поверите. Tad mēs būsim ekipēti, stipri ekipēti. Правильно оборудованы, да? И сильны. Mums jāmācās attīstīt šī svētā gara dāvanas sevī. Нам надо научиться увидеть и распознать и kā ir attīstīt. Man ir razvīvāt. Razvīvāt dary Svētova Duha v sebe. Tas ir svarīgi, svarīgi, svarīgi. Važno. Šajā laikā sāc to darīt. Sāc. Делать это в это время. Sāc sevi testēt. Начинай себя тестировать. Svētais Gars parādīs tev tavu virzienu, kur tu virzīsies. Покажет тебе направление. Es ticu, ka šis ir laiks, kad draudze ieiet tādā noslēdzošajā posmā pirms pēdējiem laikiem. Она заходит начало конца. Во, классно. Амен. Tas ir. Jā, mēs ieejam. Jā, mēs ieejam tajā pirmskriestiešu draudzē. Jā, pirmsapostoliskajā draudzē. Tajā pozīcijā, kas bija Jēzus Kristus. Сейчас конец, но мы входим в начало и возвращаемся в то, что делали апостолы и ученики. Jā. Mēs esam, mums jābūt draudzei ar vienu vīziju, ar vienu vīziju. Мы должны быть церкви одним видением. Mums jā, apostoļu draudzē. Pavērojiet, kā viņi kalpoja, kā viņi gāja. Посмотрите, как они служили, как они. Viņiem bija viena vīzija. Как они делали? У них было одно видение. Viņi nepārstāja pacelt mācekļus, viņi cēla mācekļus, turpināja celt. Они поднимали Jēzus других учеников. Они не оставались. Nebija tā, ka Jēzus 12 pacēla un viss, jā. Не было так, что Иисус 12 поднял и всё, больше не надо. Всё время надо. Viņi turpināja to darīt. Они всё время продолжали это делать. Viņi cēla mācekļus. Они поднимали новых учеников. Viņi cēla mājas grupas. Они поднимали новые домашние группы. Un tagad runāja to uz sevi, vienkārši, ko es saku, mēs celsim mājas grupas. То, что я говорю на себя. Mēs padzīsim nešķīstos garus. Я буду открывать новые группы. Mēs liksim rokas uz slimajiem. Я буду выгонять бесов. Я буду ложить руки на больных. Mēs evangelizēsim savā mājā, savā reģionā. Я буду евангелизировать в своём доме, там, где я живу, в своём посёлке. Savā pilsētā, visai pasaulē. Я буду евангелизировать. Боже мой. Всему миру. Vienkārši я буду проповедовать. Vienkārši ir tā, ka просто visu laiku mums cenšas ieskaidrot, ka tu neesi cienīgs, tu neesi cienīgs, tu neesi cienīgs, tu neesi cienīgs. Просто какой-то голосок такой. Ты мели. Говорит: "Ну ты недостоин, ты недостоин, ты недостоин". Это ложь дьявольская. Es tos melus mēs kā ar sievu atšifrējam tos melus un sapratām, ka mēs tā nedarīsim vairāk. Мы распознали это. Neklausīšos uz tajos melos. И приняли решение не жить во лже, а выйти из неё и делать. Un darīsim to. Дело darīsim un izpildīsim šo Jēzus. Jā, dzelā vēra. Izpildīsim šo pavēlu, ko. И мы будем un izmantosim to spēku, tos ieročus, ko Jēzus Kristus mums ir atstājis. Мы будем брать эти оружие, которые нам Иисус дал. Jā. Apostoļu darbos 2, 43, 47. 2, 44, 47. Ir rakstīti tādi vārdi. Napisana tak. Tas ir kā. Man rekur, te būs arī pārtūkots. Visas pārņēma bailes, un apostoļi darīja daudz brīnumu un zīmiju. Tas viss attiecās uz mums, uz jums. Чувство благоговейного трепета обладело каждым, и много чудес и знамений совершено было апостолам. Es gribu это все для вас. Es vienkārši gribu pasvītro šo vārdu pārņēma bailes. Я хочу подчеркнуть это слово
чувство благоговейного трепета овладело каждым. Tas nav, saprotiet, varbūt uzreiz lasot, domāju, pārņēma bailes. Не тот страх, о котором вы наверняка подумали. Думает, ну я манган байли, байлес калпоте гримас, vai ne? Я не думаете, что вам надо в страхе служить. Bet tās ir Dieva bailes, tas ir respekts pret Dieva darbiem, pret Dieva dotiem ieročiem, es to tas. Это благоговенный трепет. Это то, что ты ценишь, то, что тебе Бог дает. Jā. Tālāk. Bet visi ticīgie turējās kopā, un visiem bija kopīgs. Все уверовавшие держались вместе и делились друг с другом всем. Viņi pārdeva savus īpašumus un rocību un izdalīja visiem, kā kuram vajadzēja. И стали они продавать свое имущество и владения свои и раздавать всем, кто в этом нуждался. Viņi mēdza ikdienas vienprātīgi sanākt templī. Каждый день они собирались вместе в храме. Pa mājām tie lauza maizi un baudīja barību ar gavilēm un vientiesīgu sirdi. А в домах у себя ели все вместе радостно и щедро, делясь друг с другом, пищей восхваляя Бога Slavē и радуясь доброму отношению всего народа. Un viņi bija ieredzēti visā tautā. Klausoties tālāk. Šis teikums vispār ir bumba. Bet tas kungs ikdienas pievienoja viņiem tos, kas tika izglābti. А Господь ежедневно прибавлял к ним спасенных. Saprotiet, kas šeit ir rakstīts. Tā ir pēdējā laika draudze. Uz to, uz ko mēs ejam. Поймите, что здесь написано. Это церковь последнего времени. Это мы туда идем. Mēs to domu, nevis domu šo vēstījumu, bijām satvēruši jau sen agrāk. Sen agrāk. Mēs pētījot Bībeli redzam, kur mums jāvirzās un kur mums būtu jāiet. Мы уже время обратно. Мы уже давно, давненько уже за это схватились, читая Библию, что такая должна быть церковь, конечно. Bet vajadzēja paiet laikam, lai tas viss tā kā tevi iekšā iesakņojās. Пройти времени, определённому времени, когда это всё Бог тебя как бы заложил. Фундамент. Твёрдо, да, такой твёрдый фундамент. Un skatāties, pēkšņi pienāk tāds laiks. Puf! И смотрите, подходит время и так. Tu gulēji naktī normāli, viss. Спишь просто ночью. Nu rīti tu pamosties, visa pasaule ir paralizēta. Утром ты стал, все парализовано, никуда ты уже идти не можешь. Никур, ты не вари ед, ты не вари никуда дарить, то есть еру бежать. Сиди дома. Никакого вируса. И как бы и из-за какого-то вируса. У тебя родился яутаймс, как дарить, куда дарить там? Здесь у меня появился тоже вопрос. Девам, я кашу яутаю, девам. А что теперь делать? Viņš arī man ierunāja, ka šīs ir laiks, kad pārvērtējam visu. Pārvērtējam visu. Наступило. Jā, ka mēs смотреть свою жизнь. Ka viņš saka, tagad ir laiks spērt tos soļus un делать шаги веры. Dibināt, kā saka, ģimeni. Ģimeni. Время делать крепкую Божью семью. Ģimeni. Mums kā ģimenei, kā nam, kā семье, cilvēkiem, kuri deg pēc Kristus, как людьми, которые горят для Иисуса, jārāda savus, nu, jābūt kā piemēram pārējiem. Для других. Redziet, tas laiks, kad agrā gāja, видите время, когда раньше шли, vienkārši svētdienās uz draudzi, jā. Просто люди в церковь в воскресенье приходили. Kaut kādos svētkos gāja. Просто в праздники какие-то приходили. Un tajā pašā laikā viņi uzskatīja sevi par kristiešiem. Конечно, они считали себя христианинами. Bet tas vairāk nestrādā. Šajā laikā tas nestrādās. Дорогие, в это время это уже не будет работать. Ja tu nedec pēc Kristus un ja tu nestaigā ar viņu katru dienu, если ты с ним не хочешь каждый день, tad tev būs grūti. Tebie būs grūti, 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 grūti. Tebie būs ļoti trūdna. Šis ir laiks, kad draudzēm ir jāiet, jāiziet no vecā un jāiet jaunajā līmenī. Tā vrēma, kada cirkvjām nāda vīti iz starava i vajti v novaja.
Un šis laiks arī parāda, ka mums tas būtu jādara, tas laiks, kurā mēs tagad esam. Ja tā vrīme to ir pakazavēt, davēci dzielēt vietu. Skatāties. Smatrīt. Milzīga atklāsme priekš katra būs. Šās būs balšai atkravienie dļa vas každava. Mums ir jāpārstāj baidīties no jaunajām lietām. No tehnoloģijām. No tehnoloģijām. Pirestāt bajāca at novih višēj. Napriemēr, novih tehnoloģiju. Tehnoloģijas nav no sātana. Novih tehnoloģiju točno ne at dzēvala. Dievs viņas arī izmanto. Бог тоже их употребляет. Еще как? Mums visi šīs tehnoloģijas jāizmanto ir эти новые технологии. Draudzes slabad priekš cilvēkiem. Нам надо взять и употреблять для Евангелия, для людей не спасённых, спасённых всех. Jā. Mums jāmācās pieņemt šīs jaunās lietas savā dzīvē. Нам надо научиться взять новые вещи, брать и пользоваться ими. Lai mēs spētu kalpot cilvēkiem caur internetu. Могли служить людям, например, через интернет. Через соцсети. Jā, mums jāspēr šie soļi pretī tam jaunajam. Jo mēs nezinām, nezin neviens, kas būs tālāk. Kad tas viss beigsies? Kad būs dalšie? Što būs dalšie? Kad viss beigsies? A varbūt tas nebeigsies. A možbūt i nezakončitsya. Un šādā veidā mēs spējam kalpot cilvēkiem caur internetu. Smožem služit ľuďom. Jo, redziet, ejot šajā jaunajā, mums arī mums jāsaprot ir viena svarīga lieta. Нам надо понять одну важную вещь. Ka Dievam robežu nav. У Бога границ нету. Vai tu kalpo viņam viens pret vienu, vai tu kalpo caur soctīkliem, ja? Один один или ты служишь через соц сети? Tāpat kalpojošam cilvēkam viņš var saņemt dziedināšanu, viņš var saņemt jebkādu izrāvienu. Может получить 100% исцеление, прорыв, то, что надо. Redziet, mums, kā apustuļiem, nav jāsteigā N tie kilometri, jā, nu tur. Нам не надо, как апостолам, ходить с города в город 50, 100, не знаю, сколько, 200 километров. Jā, mums tik jānospiež viens klikšķītis. Нам надо нажать кнопочку и все. Модерні апостолі. Мы современные, да? Jā, современные апостолы. Jā, un, protams. Привет, современные апостолы. Un, protams, nāk uzreiz jautājums. А я, ну, atslēs mums internetu. Конечно, есть вопрос, а что, если интернет отключат? Kas tad nu tad notiks? Что тогда? Man patīk, ka mums bija mācītāja tikšanās, derība mācītāja tikšanās. Jūs droši redzējāt, jā, tur bija izliktas onlainām. Un mēs gājām. Там делились по старам. Jā, un šis jautājums tāds riskanē. А kas būs? Такой был вопрос, да. И что было бы, если бы... Tur katram bija savs viedoklis. Katrs viedoklis bija tik interesants. У каждого было мнение, и мнения были интересные, и... Un es arī uzdevu jautājumu Dievam, nu, a kā, kā, а kā būs? Я Богу тоже задал вопрос. Viņš saka, ну и что? Viņš saka, atceraties, kurš он говорит, daudzi no jums jau atcerās padomju laikos, ja? Помните при Советском Союзе? Jā, ka cilvēkiem, nu, parētam cilvēkam bija telefons, ja to uzvada, ja nebija mobilis. У людей телефонов не было, если было, то на проводе длинном. Par internetu vispār, pat sapļos nerādījies. Интернета как такого не было вообще. Bet, no. Bet, viņi... No. Strikti zināja, kur, kas notiek. Interesno, kak-to znali, где, что происходит. Kur notiek dievkalpojumi, kur notiek lūkšanas. Где происходит служение, где происходит молитва. Jautājums kādā veidā. А как они знали? Viņi bija ļoti jūtīgi pret svētā gara balsi. Они были чувствительны голос, к голосу Святого Духа. А lai būtu jūtīgam svētā gara balsī, если хочешь быть чувствительным к духу, tev jābūt ir tev jābūt slāpēm. Tev jābūt slāpēm. Un tev nebūs, vajadzīgs ne internets, ne telefons. И тебе не будет уже тут зинаси. Телефон, не интернет. Ты знаешь, куда идти и что там делать.
tikai izslāpušies var dzirdēt Dieva balsi. Atcerieties liecības par Tallinas atmodu, kur bija liecinājis tas mācītājs, kurš kalpoja tur cilvēkiem. Viņš saka, no visas pasaules cilvēki brauca. No visas, viņš saka, kādā veidā, vienkārši... Liecībās bija... Sapņos Dievs ierunāja, brauciet uz Tallinu. Brauciet uz Tallinu. Tagdā nebūla ešo ničo takova. Možu būt, kakoj tāk kirpīdž būl mobilnik. Daži nebūla, da. Tas bija padomju laika. И они все съезжались, они нашли в духе. Jā, tas vislabākais sakars ir svētais gars. Связь в духе. Jā, un es ieraudzīju, kā veidojas mūsu draudze. Я увидел, как наша церковь создается. Виня ведет как димене, то есть мы с Она создается как семья, потому и говорим мы так часто о семье. Но это все в процессе. Но это все в процессе. Но это все, ну, но это все ноте. Это все происходит. Он капец, капец, это саку дома, так капец, так сварили ему быть димене. Я начал думать, почему так важно быть семье, семьей. Почему так важно? Кажется, что с ним... Я... Капец, я думаю, это димен. Мус я сопрот вене лето. Надо нам понять эту вещь. К димене лёты сварикс компонентс ир пэдио лайку драудзей. То, что семья — это очень важная часть Божьей церкви последнего времени. Я тулит из ну апостолю дарбием 4:32 35. Деяния апостолов 4:32 35. Скататес, те ир форши апракстис пар димени кади вини бие. И здесь написано про то, кади мес бус. Как они какие они были и какие мы есть. Ticīgo pulks bija vienā sirds un vienā sirds un vienā dvēselē. Neviens neko no savas mantas nesauca par savu. Было же у всех у верующих одно сердце и одна душа, и никто ничего из имущества своего не называл своим собственным. Bet viņiem viss bija kopīgs. Но всё у них было общее. Es gribu pasvītrot divus vārdus. Viena sirds un viena dvēsele. Хочу подчеркнуть слова одно сердце и одна душа. Tas nozīmē, это означает, ka tas tie ir mūsu sakari, kā ģimene. Viena sirds un viena dvēsele. Mēs esam uz viena viļņa. Uz viena viļņa. То, что мы на одной волне. Мы как одно сердце и как одна душа. Vienkārši, ja kaut kāda elektrības bojāja vai pārtrūks internets, vienkārši šis viļnis, kas ir starp mums, viņš nekad nepārtrūks. Если уж пропадает электричество или интернет, то, что между нами, оно-то никуда не пропадет. Jā. Apustuļi ar lielu spēku apliecināja kungu Jēzus augšām celšanos, un liela žēlistība bija ar viņiem visiem. И с великой силой апостолы свидетельствовали о воскресении Господа Иисуса, и Божье благословение было на всех них. Tas ne tikai uz apustuļiem, bet visai ģimenei. Spēks, atkal spēks. Sila. Tas, kas nāk no augšienes, pārņem katru vienu. Sila, katra idzot svīši. Viņu starpā arī nebija neviena, kam kā trūktu. I nebila nuždājušīgsia strīdī nīk. Jo tie, kam bija tīrumi vai nami, tos pārdeva un atnesa maksu par pārdoto un nolika apustuļiem pie kājām. Ibo kto vladiel zemļoj ili domami, pradavali ih. Приносили деньги, вырученные от продажи, и отдавали апостолам. Un katram tika izdalīts, kā kuram vajadzēja. И все распределялось между всеми, каждому по нужде его. Redzēšu ģimenesko formātu, ja? Видите, какая Божья семья там? Mēs uz to arī ejam, mīļā, mēs uz to arī ejam. Iesaku vienkārši pabūt šajā rakstuvietā.
tas ir izdzīvojiet, izdzīvojiet, lai jūs saprastu vairāk, uz kurieni mēs ejam. Kas jūs sagaida, lai nebūtu pārsteigti? Stāca pražīca, tas, ko vi poņeļi, kudā vi idžoti? Redziet, jā, ģimene tā ir vienotība. Simjā ir tā jedinstva. Tā ir, kad mēs palīdzam viens otram. Simjā ir tā, kad pamagājam drugu. Kad mēs palīdzam kā garīgi, tā arī fiziski duhovna, viens otram. Duševna, fiziski. Tāpat arī ģimene ir savienota ar vienu vīziju. Simjā visu laiku tā vīzija, vīzija, kas vēt mūs uz priekšu. Tāpat kā Izraela tauta, kad viņa gāja ārā no Ēģiptes, viņiem arī bija viena. Izraeļa, Mozus redzēja, kur viņš ir. Vidzel, viņam bija vīzija. Vidzinie. Un cilvēki arī uztvēra to un gāja viņam līdzi. Ļudzi uvidzeli to i šli za ņim. Понимаете? Ko dara vīzija? Viņi mūs arī vieno, savieno. Što делает видение? Не, видение. Видение. Tur видение, видение, извиняюсь, видение. Es atceros, что делает одно видение. Šo frāzi, kur kas bija Lietuvas konferences, atceraties, kas bija... Помните эту фразу с саммита, который был прошлом году? Vadims Baļevs, kur pateica par vīziju. Ой, man tā patika. Говорил, что такое видение? Kas tas ir? Krieviski vienkārši labāk skan. Видение – это когда тебя ведут. Что такое? Kas ir vīzija? Vīzija ir tā, ka tevi ved. Ved, jā, tevi ved, un tu vienkārši ej pakaļ tam. Tevi ved? Dievs, un tu vienkārši ej tam pakaļ un seko. Un saprotiet, tajos vārdos, ko viņš pateica, i tiek slavā, Vadims, katru mācītājs Vadims, tur bija vienkāršība. Vienkāršība. Tam bija prostatā, tam bija iskrenas. Tad, kad tevi ved, viss. Prosta, kad tebe vidūt. Labi, iesim ātrāk. Tāpēc arī šī visa vienotība starp mums izveido tā kā mūsu pašu to GPS signālu, ja, ka mēs viens otru ļoti labi dzirdam un saprotam. Ja, ja. Eta to, kudā mēs idzām, vētā jedinstvā, što mēs būdīm čūstuvāt drug druga. Mēs arī zināsim, kur, kad notiek mājas grupiņa, kad notiek dievkalpojums, kad notiek lūkšanas. Jūs znāt, kde praizkodīt domašņā grupa, kde služenie praizkodīt. Es varu padalīt tāds piemērs, jā? Nu, tā ko ir primēr, napriemēr. Dievs man, es saku, nu, interesanti tālāk, kā lai to nu, vēl vairāk tā kā saproties. Nu, kākže par to, kā tas strādā. Viņš saka vienkārši. Prosto Boga varīt. Pieņemsim, manam bērnam nosēdās mobīlais telefons, es viņu nevaru sazvanīt. Naprimēr, maimu ribjonku sēla batarejka mobīlniku. Viņš saka, kādas tavas rīcība? Što tu būdžiš dēlēt? Viņš tā domā, nu, es pēc laika apmēram zinu, kur mans bērns būs. Ko viņš ja darīs tajā laikā? Nu, primērni, es znāju, kde on должен būt, što on tam dēlēt. Un es viņu atradīšu. A, paidu jau naidu, i vse. Tieši tā pat arī notiek. Tak, i mēs būdžim dēlēt. Tieši tas pats arī notiek ar mums. Takže i mēs būdžim dēlēt. Daudzi, jā, neskatoties ne uz ko, jā, mums jāiet ir līdz galam, jāiztur šis laiks. I na što, idi do konca. Kurā mēs tagad ejam, jā? Šis laiks, kurā tagad mēs esam vienkārši visi ierauti. I vēta vrēma tikai idi vpēc. Daudzi mācītāji un pravieši runā par to, ka šis laiks ir tā kā ģenerālais mēģinājums. Što eta kā bija ģenerālnāja repetīcija. Prieš kaut kā daudz. Pēret čem tā namnoga boļša. Tāpēc neustveram to tik traģiski, jā. Patamot, es zinu, ka jūs visi esat mierā. Tā miera ostā visi. Nevas priņemāt tā vrēmē traģično. Jūs esat malači. Tagad es gribu nosaukt ātri 7 punktus, kuri mums būtu. Nu, tas tā kā... Uz kāda pamata mēs veidojam savu draudzi, mūsu draudzi, ja? I šās ja prosto nazavu 7 punktu, kak asnavanie, kak mēs strojam svoju cerkvi. Tas kā kopsavilkums tam visam, ko es runāju. Tā kā apzor visimu tamu, što ja gavaril. Kas ir pirmais? Pirmais draudze vienmēr jāmācās. Pirmais, jāmācās. To, što cerkvi visigdā dalžna učītsa. Mums jāmācās
apgūt to visu jauno, kas mums, kas mums tiek piedāvāts. Mēs učimies novami višķami. Jā, jo Jēzus priekš mums ir atstājis neizmēļamos resursus, saprotiet, neizmēļamos resursus. Jēzus nas atstāvīl sakroviši, bagātie resursi, neizčirpējami. Un tāpēc mums viņi ir jāizmanto. I nam nāda eto vzēt i upatribīt. Otrais punkts. Vtaroje. Draudze jābūt vienotai. Vtaroje to, što cerkav должна būt jedina. Jā, patiesa draudze ir tikai tad patiesa, kad viņa ir vienotā itiņ visā. Istinaja cerkav, ona tagda istina, kada ona jedina va vsem. Un nav nekādu mums, nav nekāda šķelšanās. Ней нет разногласий. Ka mēs spējam atrisināt visu momentāli, ja gadījumā kas notiek. Когда мы учимся и пробуем разрешать проблемы. Trešais. Не тянуть время. Jā, mums jābūt draudze, kura lūdz Dievu, lūdzošai draudze. Которая молится. Молится. Mums jāsaprot viena lieta, ka ar saviem spēkiem pasauli mēs neuzvarēsim. Nam nāda paņēt, šo svajīmi sīlami mī nepabīdīm. Un jāsaprot arī, ka mums tas arī pat nav jādara. I nam daži nenāda eto dēlēt, kto svajīmi sīlami vāpšē možet šo-to pabīdīt. To domu vispār atmet. Kādreiz agrāk jau gribējās, ka iziešu, ka... Nešno rāšu, ka tēlēs tam pakazāt svajī talanti. Bet parasti bija tā, ka pasaule tev parādīja, un tu tāpēc, tam mir bistra tebe pakazala. Tāpēc mums nav ko tur vispār līst. Tā nav mūsu teritorija, tur nav ko. Tā ne naša teritorija, mir. Jā. Redziet, kā apostoli, kā bija tajā pirmajās draudzēs, jā? Viņi vienmēr lūdza Dievu un prasīja, ko darīt un kā darīt, pirms gāja kaut kur. Апостолы молились перед тем духу, куда идти нам, что нам делать. Tāpat arī manāk uzreiz tā aina, kā ēģiptieši, no Izraela tauta gāja ārā no Ēģiptes. Ja. Когда народ выходил из Египта. Viņi akli negāja, kur atstrāda. Pareizi. Они не шли просто вот на слепую. Viņi skatījās. Viņiem bija mākonis, ja, un tas staps, kas viņus veda, ja, kad uz Dievu. Viņi vēroja uz Dievu. Dievs kustās. Dievs kustās. Viņi kustās. Они двигались. Dievs apstājās, viņi apstājās. Если Бог останавливался, они остановились. Labi, ceturtais, ļoti svarīgs punkts, ļoti svarīgs punkts. Draudze jābūt pilnai ar dievbijību. Церковь должна быть полна благоговения, страха Божьего. Jā, ka mums jāsteigā Dievu priekšā ar dievbību, ar cieņu pret viņu. Нам надо ходить перед Богом благоговение. Piektais, draudze jābūt ar zīmēm un brīnumiem. Церковь должна быть с чудесами и знамениями. Piekrītat, tā ir, vai ne? Dzīmes un brīnumi. Visu laiku mēs par to sludinam, runājam, apliecinam. Mēs gavarīm čudzisā iznamēnija, mēs ždjom ich, mēs gavarīm aņih. Bet ir pienācis laiks sākt to praktizēt, pietiek runāt. Ja vēru, što prišlo vrēmē, kada mēs možem eto praktikāvāt. Hvātīt už gavarīt, baltāt. Mums visi ir pieejams. Eto dļa nās vsēh dano. Labi. Zīmes un brīnumi, ja? Sestais. Šestoja. Protams, draudzē jābūt, kur notiek, es pat negribu teikt, dievkalpojums, gribu vairāk teikt, dalīšanās ar vārdu. Un vēl kas ir svarīgi, satikšanās kopā, kā ģimenei. Cerkav, eta miesta, kde prihodzīt simjā, kde zvučīt živojo Božie slova. Tas ir kā avots, no kā mēs varam istočnik. Istočnik, kde no kuriens, mēs možem... No kuriens mēs smeļam šo čirpāt, svaigo ūdeni. Sviežu vodu. Remdējam savas slāpes. Napīca duha. Un ja kāds uzskata, ka draudze varbūt nav vajadzīga. Если кто считает, что церковь не нужна... Ka tev jābūt... Tā būšu viens pats, taču pildzīgi.
internets visur. Многие сегодня считают, да, что мне эта церковь? Ты если бы тут дома полный интернет, смотри проповеди с утра до вечера. Ты ир мели, ты ир мели. Это ложь. Tā ir kļūda, milzīga kļūda. Это ошибка. Tas tevi novedīs ātri vienos. Это тебя уведёт очень быстро от нас живого Бога. Jo redziet, ko saka Jēzus. Что то Иисус говорит? Kur divi vai trīs? Где два или трое? Sapulcēs manā vārdā. Ja? Два или трое saviem vārdiem. Слово моё приходят вместе. Starp tiem es arī būšu. Там и я буду. Nav rakstīts, ja tu būsi viens. Не написано, будешь один. Protams, viņš arī tevi apciemos, arī būt viens, bet... Он придет к тебе и к одному, но церковь bet, это община, это vārds saka, divi un trīs, ja, un vairāki. Kur mēs varam būt kopā, dalīties viens. Где мы можем быть вместе, un es pat piemetināšu. Nekad bez būšanas Dieva ģimenē. Nikagdā, если ты не будешь в семье, Божьей семье, Твоё сердце никогда не будет изменено. Твоё сердце просто никогда не будет трансформировано, если ты не будешь находиться среди окружающих тебя людей. Тебе, почему? Потому что тебе делается вызов, и ты всегда будешь с кем-то сживаться. Может быть, этого я люблю, этого не люблю, этого люблю, этого не люблю, но Бог тебе делает вызов, когда ты трансформируешься, где ты служишь. Потому что в наше время еще многие приходят как приходят такие как потребители, да, которые хотят и думают, что нам сейчас дадут. Нормально ли проповедь скажут, нормально ли споет. Запомни, если ты с таким сердцем приходишь на служение, на проповедь, на проповедь, на служение, с таким сердцем лучше не приходи на служение. Не будь... Не будь этим тот, который берет, будь тем, который дает. Да, проси Бога, проси Бога, проси Бога, чтобы Он изменил тебя. Ну, формат меняется. Я, kur divi vai trīs, я. Jo vienmēr draudzē būs izaicinājums. В церкви тебе всегда будет брошен вызов. Dievs izaicinājumu metīs. Бог тебе бросит вызов. Бог. Es kāpēc brīvi par to runāju? Es esmu bijis dažādās draudzēs. Я был в некоторых церквях. Un es biju saņēmis to izaicinājumu. Я получил этот вызов. Nevis no cilvēkiem, bet no Dieva. Не от людей. Tad, kad es sapratu, ka tas ir izaicinājums no Dieva, nevis no tā cilvēka. Когда человек мне говорит, и я понимаю, что это сейчас Бог говорит ко мне. Es sapratu, jā. Я понимаю, это вызов. И мне было мое решение, брать это или нет. Es sarku un bālēju. Es tam i krasniel. Nu, mani stecēja sviedri. Es biju viss slapš. Kad bija tāda svētā gara atmaskošana, jā. I bila silnaja obličenie duha na meņa išlo. Es sapratu, ka tas ir man, tas ir priekš manis. I ja poņel tagda etat pra meņa šas gavāja. Saprotiet, norijot šo tabletīti, es viņu tā nosaukšu tā. Un uzdarot ar svēto garu. Praglatāja tu piļuļu i zapivāja duham. Viss bija kārtība. Un manas dzīves kaut kāds gabals ir. Jā, išo daļši, jā izminilsi. Jā. Pieņem to izaicinājumu kā karavīs. Pieņem. Nebaidies. Kas vēl? Septītais punkts. Draudzei jābūt priecīgai. Cerkav dažnā būt radasnai. Laimīgai. Šislīvai. Skatāties. Apostoļu darbos 2:46 ir rakstīti tādi vārdi. Viņi ikdienas vienprātīgi sanāca svētnīcā un mājās lauza maizi un gavilējot ar vientiesīgu sirdi pieņēma barību. Gavilējot. Viņi tur noteikti, ka dejoja, kā ebrejiem patik dejoja. Lamali hlieb i likavali, da? No da. Tas arī nekas nebūs, kā saka, neizies no normas, ja tu kādreiz atnāksi. Es pat gribu pamudināt, lai katru svētdienu nākam dejodami. Prihadzi v cerkev. Vienkāršība, vienkāršība, tāds, kāds tu esi. Diski, pļaski. No, jā. Mēs varam uztaisīt. Sudā, может быть, сразу, protams, но когда ты входишь в двери. Ну, чтоб вы видели, чтоб все видели, что один радостный пришел. И другие тоже сейчас зарадуются. Astotais. А то иногда непонятно, какой наш Бог. Он радостный или какой-то депрессивный Бог, правда?
Amen. Vai smuji? Astotais. Draudze jābūt mīlošai un jābūt tādiem, kuri nenotiesās cilvēkus. Astoto es nepamanīju. Vai смой последний теперь уж точно. Церковь должна любить и не осуждать людей, а давать им возможность для изменений. Я мусь ядот iespēju vienmēr tam cilvēkam mainīties. Помогать встать человеку, если он упал. Un jādot šī iespēja, ja piecelties cilvēku. Мы церковь, которая даёт шанс. Я būt vienmēr tai iespēja palīdzēt, mācīt. Всегда учить, всегда встать, протянуть руку. Un tagad vēl tāda lieta, runājot arī, paņemsim to pašu desmito tiesu, arī to kopīgumu, kas bija starp apustuļiem, lai jūs nepārprotat, ka tagad kaut kāda atkal nauda sūkšana, vai kas es tur, labi, piedodiet pašu to. Išķo vienmēr kaut kāds. Paslēdņiem viždā pra desitīnu. Vienkārši, jā, redziet, apustuļiem viss bija kopīgs, viņi pārdeva laukus viņiem. Napisana, šo apustuļam viss būla jedzina. Jo, tur jāsaprot ir viena lieta, par kuru mēs esam daudz runājuši. Es to nolasīšu, ja? Patiesa, kristīgā draudze ļaudis cits ar citu dalās pēc sirds pavēles, nevis pēc likuma un prasībām. Nastājāšie hristiā, nu, Božja simjā, ja daži skažu, nie cerkā, dēļica drug s drugam pa sirdsu, по зову сердец, не по закону. Ты юти помудинаему, тут во дари. Ты чувствуешь или ты видишь, даже не чувствуешь, не надо всегда чувствовать. Ты видишь. Давай. Мы все просто привыкли все время чувствовать что-то. Redziet, tas nenozīmē, ka, nu, tagad iešu pārdošu lauku, lai tikai nestu, un pēc tam pats sēdēsi. Atceros, ka mācītājs Aleksejs Sokins šeit, viņš tā arī sludināja. Nu, viņš vienkārši sludināja tīru. Mēs vēl gribam, nu nav jau tik tā. Nē, es pateikšu tā. Labi, padiskutēsim. Ja tas lauks tavs pēdējais, kas tev ir, jā, un tu pēc tam paliec bez barības. Par to vispār neiet. Nu, bet es par to kontekstu tagad teju. Tu, protams, dziļāk varu. Tur ir dziļa doma ielikt. Jā. Vesela tēma. Tā ir atsevišķa tēma. Vienkārši es tagad tā gribēju pateikt. Tāpēc žili apostoli, da. Viņi mogli visu prodāt i mēsti potom žīt. Mēs ešte nemožam. Nam nada vyrasti. Bet ejot uz to pēdējo laiku, arī, nu, bija man savā laikā arī tāds redzējums, ja mēs Devati последние времена у меня Palasot grāmatu, Atklāsmes grāmatu. Если читаем книгу Откровения. Tur viss arī atklājās. Nu, tam всё и можно увидеть. Principā tur viss arī ir paskaidrots, jā. Tam всё и объяснено. Iespējams arī kaut ko vajadzēs pārdot, lai es spētu tikai, nu, noturēties. Tam всё видно. Tas ir mans redzējums, jā, es nevienam neko tur neuzspiežu. To, ko es redzēju, to es arī padalījos. Это то, как я увидел. Я никому ничего не навязываю. Tas arī ir viss. Paldies. Kā? Tev, kungs, mēs vēl slavēsim ar pēdējo dziesmu. Mēs vēl slavēsim ar pēdējo dziesmu, jā, palūksimies. Un tad. Šī tēma ļoti aizrauja vispār tādas. Man jau bija... Ui, atvainojos. Forši, man ir labi, kā pārējie. Man arī ir labi, man ļoti patika tas vārds, ko tu tev jūs saprotiet, jo vienkāršāks tu esi, jo vienkāršāk tevi tevs arī lietos. Darakoju, čem ti prošķi, tiem prošķi tibā atiec būtiet i upatribļāt. Nevajag meklēt, līdzināties kaut kam. Tu esi tu. Tu esi tu pats. Būt savoj. Tikai tādu, kā tu, Dievs tevi spēs lietot. Ar taviem knifiņiem. Tevi iekšā ir tā šis dimants ir, kuru Dievs izmantos. Izmantos tevi kā instrumentu. Un tu redzēsi. Da, tebie, tolko i v tebie kas, kas, kas no mums ir, kas no mums ir atkarīgs? No mums tikai jāatsaucās tai balsī, kas tevi aicina. At nas zavisit at atzvaться этому голосу. Un viss. Un galvenais, mīļie, man bija liela kļūda, es varu padalīties kaut kādu laiku arī atpakaļ, ka man ļoti, ka es sevi ļoti salīdzināju ar citiem. Ja un mēs bija tā kā šķiet, saprotiet, un tas man nomāca. Vrēmē, abrādnā, očiņa
сравнивался себя с другими, и меня это угнетало, потому что я не был такой хороший, как мне казалось, как они. Dievs runāja manā sirdī, viņš saka, nomierinies, tu tur šeit ir tās, kāds tu esi. Да, успокойся ты, будь сам собой. Es saku, nevaru būt. А я говорю, не могу я быть самим собой. Viņš atkal saka, nomierinies, esi tās, kāds esi. Успокойся, будь самим собой. Es viņam saku, es tik daudz kļūdos. Я говорю, я так ошибаюсь много. Viņš saka, kā savādāk izaugs, ja tu nekļūdīsies. Он говорит, ну как же ты вырастешь, если ты не будешь ошибаться? Кто без ошибок? Kā? Kā es tevi varēšu izmantot, ja tu būsi perfekts? Как я тебя смогу употребить, если ты будешь идеален? Kur ir perfektums, tur ir atkal rāmī. Где перфектность, перфекционизм, там рамки. Dievs saka, jā, tur ir man rāmī, es nevaru izsistāt. Там рамки для Бога, он не может этого человека употребить, как он хочет. А я то если пац, что человек не позволяет. Я то если ты пац. А если ты сам? Es tevi varu izmantot. Я могу тебя употребить. Katru tavu vāju vietiņu. Каждую твою слабое место даже могу. Es viņu padarīšu pastīpru. И я это слабое место возьму и сделаю сильным местом. Caur to tavu vājību varbūt kaut kādu, ja? Через эту твою слабость. Kad Dievs viņu pārveidos par tādu stiprumu, tu spēsi kalpot citiem cilvēkiem. Силой ты сможешь служить другими людьми. Tādiem pašiem kādi, tādiem pašiem, ar tādām pašām problēmām. И ты сможешь служить Dieva... своей слабостью тем, у которых такая же слабость. Jo Dieva plāni nav izdibināmi. Ну что, пути Божьи, они не победимы. Амен. Savādāk es nepīkšu šodien. Sen nebija runājis. Все ангелы поют и поклоняется Ему. Все ангелы поют и поклоняется Ему. Все ангелы поют и поклоняется Ему. Все ангелы поют и поклоняются Ему. Аллилуйя, аллилуйя,
par finansiālo izrāvienu kādam Alleluja. Jūsu dzīvēs. Vienkārši sāksim izmantot savu ticību. Es lūdzu, lai finanses nāk tavā dzīvē. Lai pārdabiskā veidā finanses piepilda tavus makus, tavas kartes. Es arī lūdzu par dziedināšanu. Es lūdzu par dziedināšanu cilvēkiem, kuri ir izslāpuši un izsalkuši pēc tās dziedināšanas. Arī ja nav, lai tā dziedināšana nāk, lai tā dziedināšana nāk pēc mūsu ticības. Tam cilvēkam, kam viņi ir ļoti nepieciešami. Ļūdzim, kuram nāda izcīlēņu. Lai šis vīrus tiek sadragāts Jēzus Kristus vārdā. Tom, štobē tad vīrus un prosto... Pilnīgi sīki un smalki. Prapal, vai mēs susam. Vienkārši pazūt, jā. Vienkārši pazūt. Kā parādījās, tā arī pazūt. Sgarēl. Kāk pajavīlsja, tak izgarī. Paldies Tev, Jēzu. Paldies Tev, Jēzu, par dziedināšanu. Spasībā, Jēzus, za izcīlēņu. Paldies Tev, Jēzu, par finansiālo pieplūdumu. Spasībā, Jēzus, za finansi. Kā draudzēs, tā arī ģimenēs. Spasībā, Jēzus, za to, što Ti dajoši, kak iz simjē, tak i cerkvi. Jo Jēzus, Dievs teica, ka pravietis nestāvēs ar izstiepto roku. Bogs skazal, što pravietnik nebūdēt stājāt pretinutoj rukoj. Un ja kāds stāv, tad ne, nestāv. Neviens nestāv, Jēzus Kristus vārā ar izstiepto roku. Šabat. Никто не стоит протянутой рукой. Viņš apmierinās jūsu vajadzības. Viņš ir uzticams. Paldies Tev, Jēzu, par Tavu uzticību. Paldies Tev par Tavu uzticību. Dod spēku uz cilvēkiem arī izturēt šo laiku, kad viņi ir ieslodzīti savos namos. Dai silu ļudiem, kuri šās savu domā. Sidiat, sidiat. Dai silu im. Mēs lūdzam arī par tām pārdebiskajām satikšanām ar Svēto Garu. Mi molimся о сверхъестественных встречах с Духом Святым в это время. Ļoti svarīgi, ļoti это svarīgi mums iepazīt viņu. Очень важно познать Духа Святого. Познавай его, ищи его. Amen. Все сердца и голоса поклоняется Ему. Все сердца и голоса поклоняется Ему одному. Все сердца и голоса поклоняется Ему. Все сердца и голоса поклоняется Ему. Аллилуйя. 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 Svētais gars, noārdi cietokšņus, noārdi cietokšņus.
putokšus cilvēku prātos, kas neļauj viņiem tevi piedzīvot. Atklāj Dievs melus, sarauj važas, sarauj ķēdes. Un es to arī tagad pavēlu, lai tas notiek Jēzus vārdā. Lai važas tiek sarautas šajā pat brīdī Jēzus vārdā. Lai cietokši tiek noārdīti Jēzus vārdā. Lai viss nabadzības domāšana, nabadzības gars, viss tas, kas ir bijis tavā dzīvē, lai tas sakalst un izlīgst Jēzus vārdā. Es atraizu dzīvību un dzīvības pārpilnību par tavu dzīvi. Atsakies no visām atkarībām, atsakies no nabadzības, atsakies no nespēka, tas ir tavā. Citu. Visi redzēs Dieva roku uz tās dzīves. Amen. Sūtam svētības, mīļā draudze, visi, kas skatījās.